Jēzau Kristu mīļotie, gaveļa nedēļas, otrās jau nedēļas piekdienu. Iesāksim ar Dievu vārdu, ar lūkšanām šo rīta lūkšanu. Lūksimies kopīgi un ieklausīsimies Dievu vārdos, kas baznīcas kalendārā mums ir šai dienai paredzēti no evaņģēlija lasījumiem, no Jāņa evaņģēlija. Lūksim! Kungs, atdari manas lūpas, lai mana mute teic tavu slavu. Steidzies, ak, kungs, mani izglābt, steidzies, ak, kungs, man palīgā. Gods lai ir tēvam un dēlam un svētajam garam, kā bija sākumā, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžos, āmen, alleluja. Kā tikko dzimuši bērni, alleluja, kārojiet pēc garīgā tīrā piena, alleluja. Dziediet priecīgi Dievam mūsu stiprumam, gavilējiet Jēkabā Dievā. Dziediet slavas dziesmas un dārdiniet bungas, skandiniet maigi citaru un arfu, potiet bazones jaunajā mēnesī. Pilnajā mēnesī mūsu svētku dienā, es esmu tas kungs tavs Dievs, kas tevi izvedis no Ēģiptes zemes. Atplēc savu muti, lai es to piepildu, un Izraēlu es paēdināšu ar briedušiem kviešiem. Un pamielošu no klints ar medu, gods lai tēvam un dēlam, un svētajam garam, kā bija sākumā, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžos, āmen. Kā tikko dzimuši bērni, alleluja, kārojiet pēc garīgā tīrā piena, alleluja. Lasījums no mūsu Kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis svētais Jānis. Gods tev, Kungs! 16. Nodaļā lasām no 1. Līdz 15. Pantam. To es jums esmu runājis, lai jūs nekristu apgrēcībā. Tie jūs izslēgs no draudzes, un nāks stunda, kad tas, kas jūs nonāvēs, domās ar to Dievam kalpojis. Bet to viņi darīs, tāpēc, ka tie nav atzinuši ne Dievu, ne mani. Bet to es uz jums esmu runājis, lai jūs, kad viņu laiks nāks, atcerētos, ko es jums esmu teicis. To es jums no sākuma neteicu, tāpēc, ka biju pie jums. Bet tagad es aizēju pie tā, kas mani sūtīs, un neviens jūsu starpā man nejautā, kurp tu ej. Bet klausoties manos vārdos, jūsu sirds ir pilna skumju. Tomēr es jums saku patiesību, tas jums par labu, ka es aizēju. Jo, ja es neaizietu, aizstāvis nenāktu pie jums, bet aizgājis, es to sūtīšu pie jums. Un viņš nāks un liks pasaulē izprast grēku, taisnību un tiesu. Grēku, jo tie netic man, taisnību,
jo es aizeju pie tēva, un jūs mani vairs neredzēsit. Tiesu, jo šīs pasaules valdnieks ir dabūjis savu spriedumu. Vēl daudz, kas man jums sakāms, bet jūs to tagad vēl nespējat nest. Bet kad nāks viņš patiesības gars, tas jūs vadīs visā patiesībā, jo viņš nerunās no sevis paša, bet runās to, ko dzirdēs, un darīs jums zināmas nākamās lietas. Tas mani cels godā, jo viņš ņems no tā, kas ir mans, un jums to darīs zinām. Viss, kas tēvam pieder, pieder man. Tāpēc es jums sacīju, ka viņš ņems no tā, kas ir mans, un jums to darīs zinām. Tā Kunga vārds. Slava Tev, Kristu! Kungs, Tavs vārds ir manu kāju spīdeklis un gaišums visos manos ceļos. Kungs, Tavs vārds ir manu kāju spīdeklis un gaišums visos manos ceļos. Visi Tavi vārdi ir patiesība, un gaišums visos manos ceļos. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam. Kungs, Tavs vārds ir manu kāju spīdeklis un gaišums visos manos ceļos. Savas sirsnīgās žēlastības dēļ Dievs ir līdzis atspīdēt savam auseklim pār mums. Slavēts lai ir tas Kungs Izraēla Dievs, jo tas piemeklēja savus ļaudis un tiem gādājis pestīšanu, un mums uzcēlis pestīšanas ragu sava kalpa Dāvida namā, kā tas sendienās solījis. Ar savu svēto praviešu muti mūs pestīt no mūsu ienaidniekiem un no visu to rokām, kas mūs ienīst, parādīt žēlastību mūsu tēviem un pieminēt savu svēto derību un dot mums stipro solījumu, ko viņš zvērēs mūsu tēvam Ābrahāmā, kā mēs no savu ienaidnieku rokām pestīti. Viņam bezbailīgi kalpotu svētumā un taisnībā. Viņa priekšā visas mūža dienas, un tevi bērnīs augs par visaugstākā pravieti, jo tu iesi tā Kunga priekšā sataisīt viņam ceļus, dot viņa ļaudīm pestīšanas atziņu, uz grēku piedošanu mūsu Dieva sirsnīgās žēlastības dēļ. Ar ko auseklis no augšienes mūs uzlūkojis, lai spīdētu tiem, kas mīt tumsībā un nāvi sēnā, un atgrieztu mūsu soļus uz miera ceļa, gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam, kā bija sākumā, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžos āmēn, savas sirsnīgās žēlastības dēļ. Dievs ir līdzis atspīdēt savam auseklim par mums. Kungs, apžēlojies,
Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodām saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Kungs Jēzu Kristu Dieva dēls uzklausi mums. Lieldienu jērs, kas esi upurēts par mums un nes pasaules grēkus, apžēlojies par mums. Tu, kas esi krustā sists mūsu grēku dēļ un augšām cēlies mūsu attaisnošanas dēļ, apžēlojies par mums. Tu, kas iepriekš paredzēji savas ciešanas, sacīdams cilvēka dēlam, būs tap nodotam grēcinieku rokās un krustā sistam un trešā dienā augšām celties, apžēlojies par mums. Tu, kas ar savu miršanu iznīcināji nāvi un ar savu augšām celšanos vedi gaismā dzīvību un nemirstību, apžēlojies par mums. Tu, kur augšām celšanos eņģelis pasludināja sievai, apžēlojies par mums. Tu, kas parādījies Marijai Magdalēnai un kuru viņa pielūdza, apžēlojies par mums. Tu, kas atklājies diviem saviem mācekļiem ceļā uz Emavu un devies tiem pazīstams rakstus izskaidrojot un maizi laužot, apžēlojies par mums. Tu, kas parādījies saviem mācekļiem, dāvādams tiem savu mieru un savu garu, apžēlojies par mums. Tu, kas rādīji savas caurdurtās rokas apustulim Tomam, lai arī viņš ticētu, apžēlojies par mums. Tu, kas parādījies septiņiem saviem mācekļiem pie Tiberijas jūras, dodams tiem brīnumainu zivju lomu, apžēlojies par mums. Tu, kas parādījies Pēterim un tiem 12 un vairāk kā 500 mācekļiem un Jēkabam un visiem apustuļiem un Pāvilam ceļā uz Damasku, apžēlojies par mums. Tu, kas pavēlēji savai baznīcai darīt par mācekļiem visas tautas, tas kristot un mācot, apžēlojies par mums. Ar savu lielisko augšām celšanos no nāves, Kungs atpestī mūs. Ar savu uzvaru par grēku un nāvi, Kungs atpestī mūs. Ar Tavas augšām celtās miesas godību, Kungs atpestī mūs. Mēs, nabaga grēcinieki, Tevi lūdzamies, uzklausi mūs, Kungs Jēzu. Diendienā mirt un augšām celties ar Tevi svētajā kristībā, un dzīvot Tavas piedošanas brīvībā, atļau mums, Kungs. Mājot ar Tevi mūžīgi jaunajā radībā, kā debesu Jeruzalemes pilsoņiem, līdz ar visiem svētajiem, atļau mums, Kungs. Savu prātu vērst uz augšu un ne uz zemes lietām, kalpot citiem tā, kā mēs kalpotu Tev, atļau mums, Kungs. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Āmen. Lūksim klusumā ik katrs par saviem šīs dienas uzdevumiem un izaicinājumiem, ik katrs par savu ģimeni, par saviem līdzcilvēkiem un arī tiem vistuvākajiem, jo īpaši. Lūksim par mieru pasaulē, lūksim par to, lai Kungs dāvina mums visiem dāvanu, ka karš izbeidzās Ukrainā, lai Kungs dāvā mums savu žēlastību,
ka varam darīt viņa prātu. It visur, kur viņa vārds un sakramenti valda, tur lai ļaudis piedzīvo un liecina par to, kā kungs to dara, un lai ļaudis nāk pie ticības un top izglābti no ļaunā, kas caur cilvēkiem un caur visu citu mums nāk, kas mums jāpacieš, un lai dod izturību tanī, ko kungs redz, kā mums nepieciešam, lūksimies.
lūksim. Visvarenais Dievs, Tu, kas ar savu saules gaismu padzen nakti un liec aust jaunai dienai, mēs Tevi lūdzam, uzvari ar savu mūžīgo gaismu mūsu sirds tumsu. To lūdzam caur mūsu Kungu, Jēzu Kristu, Tavu dēlu, kas ar Tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda, Dievs no mūžības uz mūžību. Āmen. Lai mūs svētī un pasargā visspēcīgais Dievs, Tēvs un Dēls un Svētais Gars. Āmen. Dieva žēlastība lai paliek ar mums un ar klātnēsošajiem brāļiem un māsām. Jēzu Kristu mīļotie, šīs dienas evaņģēlijas, ko mums baznīcas lasījuma rinda šodien, piedāvā mums vēstī par to, kā Jēzus apsola svētā gara dāvanu. Katrs mēs to kristībā esam saņēmuši, kas esam kristīti, katrs to savā iesvētībā esam apliecinājuši. Un katrs esam aicināti. Kā pestītājs šodien saka, nevis krist apgrēcībā, bet atzīt Kungu, atzīt viņa prātu un viņam sekot. Un pestītājs arī skaidri pasaka, ka nevienmēr būs izpratne šajās lietās pret mums, pret to, ko mēs atzīstam un to, ko mēs apliecinām. Un viņš to jau iepriekš pasaka, lai tad, kad mēs ar to sastopamies, mēs būtu tam sagatavoti, zinātu, ka tam tā ir jānotiek. Un patiesībā viņš saka, tas jums par labu. Tas jums par labu, ka es aizēju, proti viņš gatavojās no savu mācekļu vidus atgriezties atpakaļ pie tēva. Tātad viņu acīm vairs nebūtu skatāms, arī augšām cēlies tādā veidā kā līdz šim. Bet viņam ir padomākas lielāks. Proti viņš saka, un runā par aizstāvi. Ja es neaizietu, viņš saka, aizstāvis nenāktu pie jums. Kā jūs domājat? Vai Jēzus to, ko viņš grib darīt, vai viņš negrib darīt mums to labāko? Viņš mums mazliet izaicina, tāpat kā apustuļus toreiz. Es tagad aiziešu, un nebūs tik pierasti kā līdz šim. Un ja es neaizietu, aizstāvis nenāktu pie jums. Bet aizgājis, es to sūtīšu pie jums. Un tas tādu zināmu, tā vienkārši izsakoties intrigu, mazliet paceļ izraisa tādu, kā vilinājumu varbūt tādā labā nozīmē izsaka izaicinājumu, laikam visprecīzāk būtu teikt. Vai tu nāksi man līdzi šajā lietā, vai tu sekosi man tajā, uz ko es tevi tagad vadīšu? Un pestītājs saka, uz ko viņš mūs vadīs. Viņš saka, viņš nāks un liks pasaulē izprast grēku, taisnību un tiesu, svētais gars tātad. Jūs, kas esat pasaulē, būsiet pirmie, kas to izpratīs. Viņš jums liks to izprast. Jo arī jūs esat pasaulē, gan nepierat derat vairs pasaulē būdami mani mācekļi, bet joprojām dzīvojat un esat pasaulē.
Un jūs pirmie izpratīsiet grēku, taisnību un tiesu un taisni tanī. Pasaule jūs neizpratīs, jo pasaule netic man, jo pasaule mani vairs neredzēs, jo pasaule ar savu valdnieku priekšgalā ir dabūjusi savu spriedumu, un tas nav glaimojoši. Vēl daudz, kas man jums sakāms, pestītājs saka, bet to jūs tagad vēl nespējat nest. Bet, kad nāks viņš patiesības gars, tas jūs vadīs visā patiesībā. Jo viņš nerunās no sevis paša, bet runās to, ko dzirdēs un darīs jums zināmas nākamās lietas. Tātad to, ko vēl vajadzētu jums sacīt, man pestītājs saka, to es atstāšu svētajam garam. Tas jūs vadīs. Un runās to, ko dzirdēs no tēva, no manis, tātad, un darīs arī jums zināmas šīs turpmākās, nākamās lietas. Un tā pazīme, pēc kā mēs varēsim pazīt Dieva garu, pestītājs saka, tas mani cels godā, jo viņš ņems no tā, kas ir mans, un jums to darīs zināt. Tātad katrs gars, kurš neapliecina Jēzu Kristu miesā nākušu, kā svētais Jānis raksta vēstulē savā, tas nav no Dieva. Tas, kas neņem no Jēzus sacītā un Jēzus mācītā, tas nav no Dieva. Lūk, cik vienkārši un skaidri. Tas, kas nesaskan ar svēto rakstu vārdiem, apustulisko mācību, tas ir baznīcas mācība, ja? Tas nav no Dieva. Pavisam nopietni, pavisam skaidri un gaiši. Bez kādas lielības no cilvēku puses, bet ar lielu noteiktību, drosmi. No Kristus vārda, no Kristus gara. Mēs apliecinam patiesību, un šī patiesība cilvēku dara brīvu no pasaules valdnieka un no tā, no kā pestītājs mūs arī atpestī. No grēka, no netaisnības, no tā, kas to dara, kas uz to pamudina, kas uz to kārdina katru cilvēku šajā pasaulē. Lūk, kādi lieli un svēti apsolījumi. Lai mūs darītu laimīgus šeit un mūžīgi. Ar tiem dzīvosim, ar tiem, lai šī diena mums paiet šādā ticībā un garā drosmē un priekā. Jo mēs esam aicināti priecāties Kungā, kas mūs ir tik lielu aicinājumu devis no debesīm, lai mēs tam piederot arī šo dzīvi, ar visiem tās pārbaudījumiem spētu izturēt, pārvarēt, pastāvēt un iemantot ko vairāk nekā pazīstam šeit savos grēcīgajos apvāršņos, lai iemantojam dievišķos. Tad Dievs mums uz to palīdz šodien un vienmēr iesim ar mieru un kalposim Kungam ar prieku, pateicība Dievam.